Babītes novadā tapis unikāls projekts Lielā ģimenes māja. Tā būtībā ir senioru aprūpes iestāde, bet atšķirībā no pansionāta, tajā īpaši uzmanība tiek pievērsta ģimenisku apstākļu nodrošināšanai. Babītē ir bankas Citadela un finanšu institūcijas Altuma atbalsts. Izveidotas divas dzīvojamās mājas, bet nākotnē projektu varētu attīstīt arī citviet. Un šobrīd mēs esam sazinājušies ar Citadelas bankas valdes locekli Santu Purgailu, lai jautātu vairāk. Labrīt! Labrīt! Labrīt, Purgailes kundze. Nu, skaidrs, acīm redzot, ir jāatklāj ģimenes māja. Nē, jūs esat tur. Es jau domāju, jūs esat aizbraukusi uz Babīti un negribat ar mums runāties. Kā jums klājas šajā rītā? Laba diena, vai ne? Izskatās būs brīnišķīga saulaina diena. Un jā, mēs tiešām dosimies uz Babīti kopā ar Altumu. Un lai kopīgi apskatītos un atklātu šo jauno ģimenes mājas projektu. Un tas tiešām ir kaut kas unikāls, kas ir radies, un tāpēc mēs esam priecīgi. Pavisam īsi, ar ko atšķiras tā ģimeniskā vide praktiski šajās aprūpes iestādēs vai šajā aprūpes iestādē Babīte no ierastā pansionāta, ko mēs pazīstam Latvijā? Jā. Šobrīd ir radītas pirmās divas mājas, kur kopumā mitināsies apmēram 12 seniori, kā rezultātā šie seniori izbaudīs šo ģimenes atmosfēru, kas rodas dzīvojot kopīgi, nevis tādā institucionalizētā iestādē, bet tieši šīs mājas atmosfēra, kur paši cilvēki var rūpēties par sevi, gatavot maltīti, izpalīdzēt viens otram, ja? Un nu, principā justies vairāk kā mājās, nevis kā kaut kādā sociālās aprūpes iestādē. Jā, sansakiet, šis ir privāts bankas un valsts finanšu institūcijas kopīgs projekts. Vai tas ir veidots ar biznesa plānu un vai tas arī ir veidots, lai pelnītu? Protams, šis ir privāts arī investors. Šis ir absolūti privāts projekts ar pašu veidotu gan biznesa plānu, gan pārdomātu naudas plūsmu. Tāpat laikā, protams, ir jāsaprot, ka šāda veida sociālie projekti viņa pelnības spēja, protams, ir nedaudz samazināt nekā parasti ikdienišķiem biznesa projektiem. Un tāpēc arī šis finansēšanas modelis, kur banka Citadela kopā ar Altumu finansē, ir arī tāds īpašs, jo šis paralēlais ir mezanīna aizdevums, ko izsniedz Altum, šobrīd arī palīdz šim uzņēmējam šo projektu realizēt, jo tas tomēr ir, tas ir valsts atbalsts, ja, un lai arī tas nodrošinājums varbūt tāds tikai bankai vien nebūtu pietiekams, ja tad kopā sadarbībā ar Altumu mēs varam šādu veidu arī sociālus projektus finansēt. Pavisam īsti noslēgumā, kādi sirmgalvji var dzīvot šādā iestādē, kā viņi tur var nonākt un cik tas maksā, ja tas kaut ko maksā? Jā, tur ierobežojumu nav, tad protams, tur tas ir jāiet un jāinteresējās pašiem individuāli uz šo lielo ģimenes māju Babītē, bet arī finansējums var būt dažāds. Šeit ir gan pašu finansējums, gan ir iespējams pašvaldības atbalsts, tā kā tur droši vien ir katram individuāli jārunā ar lielās ģimenes mājas pārstāvjiem, bet cik es zinu, tad nekādu īpašu ierobežojumu nav. Vienīgi es domāju, ka varbūt tās tādi īpaši varbūt guloši un cilvēki, kas pieprasa pastāvīgu medicīnisko aprūpi, tad šoreiz droši vien šeit visticamāk nevarēs. Visas vietas jau aizņemtas? Šī ģimenes mājā jā, bet es zinu, ka šis konkrētais uzņēmējs gatavojas šo projektu attīstīt ne tikai Rīgā, ne tikai Latvijā, bet visā Baltijā, tāpēc es domāju, ka mūsu senioriem ir gaidāms jauns iespējas jau tuvākajā nākotnē.